kā ir ikdienā šeit? Tu bieži nāc šeit pastaigāties? Jā, mums te cepi atnākt uzkurīt. Ir tikai ķēmēs pilsētā, vispārējais ir apvidu rajoni. Karos nav Liepāja, Karos ir bišķīt cits rajons, tur vajag vīzes, lai iebrauktu. Kāds 50-20 gadus apakaļ tikai tad ir brīvi, varēja sākt braukāt tiešā. Tās bija tāds nocestināts cietoksnis, kur tikai bilitārie cilvēki dzīvo un vispārējie. A kā vispār Liepāja ir, nu, tā kā... Baigi uzrakstīt, neskaitot šito vietu. Viss ir uzrakstīts. Viss vecīts, viss pilnībā. Studija atrodas pastielā viens Liepājā, šis blaks f*** un Lombardam. Tā kā, ja kaut kas notiek studijā un pietrūkst naļiks, tad mums ir kur uzhaslot, ir kur uzreizināt, ir kur nogriezt un ir kur s*** attiecības. My name is Medusa, but people call Summer Sound Disappointment. Festivala L. I'm not Festivala Disappointment. Jaunieši izpējībā uzim par kaut kādām modas tendencēm, vai neroj? Kāpēc visiem kāpēc ir tās lielās sporta brilles? Kāpēc šogad modē ir modē? Tāds pludmals volejbols tās lielās. Jā, tā kā, nu, es saprotu, ka mums vairs nav 18, mums tomēr 26, jā? Ja? 5. Nu jā, es vecā piep. Bet jā, tā kā, kur jūs uzzinat jaunieši trendus? Vibrējoši, sirdi plosoši, skaisti, emocionāli, piedzīvojumiem bagāti, krāši un vienkārši ļoti mīļi. Tu man ļoti pietrūksi. Līdz nākošajam gadam. Tev viss kārtībā. Kapitāla romantiska saula rieta dziesmiņa. Tos kopumā jūs savācāt? Šeit un mēs... kur jūs viņus noliksiet? Nu,
Nu, mums tā ir, mums tad Kaspars Tīmans trombonists, viņš ir tāds neoficiālā mūsu krūštura muzeja direktors, un tad lielākoties viss uzgrūž viņām, es tur izvēlos tos, kas man patīk, teiksim, nu, es nezinu, vienkārši paņemu, un tā, man tur viens tāds, mans savs favorīts lielais no pagājušā gada dzēsim, tad to es vazāju visur līdzi, ja. Piemēram, es ar viņu kaitinu publiku, jo dažas vietas ir, kur nemaz nemeta. Es saku, o, redziet, kas te man ir. Tā kā tādā veidā, bet tā skaitīs neviens nav, nu, briesmīgi daudz. 2, 3, 4. Tā īstā dziesma vēl nav vienākoši, starsaki. Un uz manā atmetiņā uzrakstiem, šeit viņš ir tikai drauf un klaus. Les amoureux sont comme le bon vin, ils donnent de la joie ou bien du chagrin. Affaibli par la faim, je suis malheureux. Pas longtemps chemin, tout ce que je peux, car rien n'est gratuit dans la vie. L'espoir est un plat bien trop vite consommé et assorti les... Kā tu izskaties, nodzēries, novēmies, es nezinu, ej dušā, kamēr nav rinda galīgi tādā. Nomierinies, man vienkārši pretīgi no tevi. Man brīt! Palaid savu, palaid cigaru. Es nezinu, ko tu vēl, nu, tu skaidrs, tu iesi uz koncertu, tu dejosi, tu dzersi, tu ēdīsi desu, kritīsi smiltīs un nu, dejosi tālāk, un tad aizmigsti kaut kādā teltī. Man liekas, perfekti.